Re, viss ēters ir te! Sagaidot gadu mī, protams, daudz un dažādi pasākumi notiek gan visā Latvijā, gan arī šeit Rīgā arī daudz dažādu žanru koncertu. Jā, Eļģeļa mūzikas koncerti Rīgas domā, tā jau ir tradīcija vecgadā, jaungadā. Un par to vairāk mūsu kolēģi Ilze, kas ir devusies uz Rīgas domu šobrīd. Labrīt! Labrīt! Labrīt, jā, šorīt vēl Rīgas doma telpas ir klusas, bet jau tuvākajās dienās to piepildīs ērģeļu mūzikas koncerti. Man šorīt uz sarunu pievienojas Kristīne Adamaite, ērģeļniece. Labrīt. Vispirms jau gribēju jautāt, esam aizvadījuši dažādiem notikumiem piesātinātu gadu. Kā mūzika spēj radīt šo te īpašo auru noskaņu tieši šajā svētku laikā? Nu, man šķiet, ka no vienas puses mūzika ir viena no tām normālajām lietām šajā ārprātīgajā laikā, pie kā mēs gribam turēties un tie, kas mēs nodarbojamies ar mūziku. Man šķiet, ka mūsu uzdevums, pienākums ir noturēt šos balstus. Mūzika ir viens no cilvēks balstiem, kas mūs var turēt pie cilvēcības, un ar to mēs šeit nodarbojamies, un uz to mēs te aicināsim trīs dienu garumā. Rīgas doma ērģeles ir otrās lielākās Latvijā, un to skanējums ir ļoti plašs un daudzveidīgs. Ar kādām sajūtām jūs spēlējat un sēžaties pie Rīgas doma ērģelē? Jā, nu, aizvien tas ir notikums. Protams, ka visi ērģelnieki, kas piedalīsies koncertos šo trīs dienu laikā, lielākoties praktizējas pie kādiem citiem instrumentiem, varbūt pat mājās, varbūt pat pie mūsdienu modernām digitālām tehnoloģijām, bet nonākot šeit domā, tā ir neticami brīnišķīga skaņu pasauli un prieks un arī atbildība liela un vienmēr vēl ir daudz ko pētīt, jo instruments ir ne tikai slavens kaut kāda nezināma iemesla dēļ, bet tiešām te ir kvalitātes un milzu bagātības, ko aizvien vēl meklēt un dalīties. Kāda mūzika šajā gadu mījā tad piepildīs Rīgas doma baznīcas telpas? Nu, kā jau svētku laikā, kad mēs viens pie otrējām ciemos un klājam bagātīgas galdas arī šeit līdzīgā stilā, muzikālais galds būs bagātīgi klāts un programma ir veidota tā, lai katrā vakarā klausītāji varētu izbaudīt ērģeļu mūziku plašā spektrā. Sākot no baroku mūzikas, katrā koncertā varēs iedzirdēt kaut ko no Johana Sebastiana Bacha un būs kaut kas no romantiskās mūzikas, kas šim instrumentam droši vien ir visprecīzāk piemērotākā mūzika. Un arī mūsdienas un latviešu komponisti, tā kā galds būs bagātīgi klāts. Un ar ērģeļu mūzikas skaņām iesāksiet arī jauno gadu. Jā, tieši tā. Trešais no šī gadumīs koncertu cikla notiks 1. Janvārī. Tā nosaukums ir jauno gadu koncerts. Jūs esat arī mūzikas pedagoģi. Gribēju jautāt, kā jūs raksturotu jauno mūziķu paaudzi, kas apgūst ērģeļu mūzikas spēli? Interesi par ērģelēm pēdējos gados, vai varbūt jāsaka gadu desmitos, ir tiešām aktivizējusies, sakuplojus, un šobrīd ir noturīga, jo jaunās iespējas atveroties ērģeļu klasē mūzikas akadēmijā, to, protams, ir veicinājuši. Un cilvēki, kas pirms kādiem gadiem ir absolvējuši mūzikas akadēmiju, tagad turpina savu darbību, bieži atgriežoties savās mājas vietās. Tiešām visā Latvijā šobrīd ir aktīva jauniešu apmācība ērģeļu spēlē, un mēs cenšamies arī pulcēties dažādos koncertos, meistarklasēs, un tā sadraudzība ir jūtama, un ir jūtams, ka jaunieši tas aizrauj. Tas tik tiešām ir ļoti patīkami dzirdēt, ka jauno mūziķu kļūst arvien vairāk un interese par ērģeļu spēles apguvi arī palielinās. Kāds būtu jūsu novēlējums jaunajā gadā? Nu, es novēlētu kopt mūsos visu
skaisto un labo, vienlaicīgi ravēt ļauno un neglīt.